Krūmakas fregata valdības arhitekts Dēvids Kuks. Good evening. Labvakar. Thank you all for coming and thank you all for waiting around in this horrible weather. Paldies visiem, kas atnācāt šajā drošīgi lietainajā laikā. Firstly, I would like to thank the construction company for helping realize this idea. Es jums gribētu pateikt paldies būvu organizācijām, kas palīdzēja realizēt šo projektu. I would like to thank the city commissioners for their support over the course of the last 2 years. Es gribētu pateikt paldies pilsētas vadībai par atbalstu, lai realizētu šo objektu pēdējo 2 gadu laikā. Their commitment to the city. Un devums pilsētai. And continually improving the city infrastructure, of which, of course, this is a centerpiece. Un kā papildinājums pilsētas infrastruktūras, kas ir būtībā pats centrs tai. I would like to thank my friend, Aldis Abele. Es gribētu pateikt paldies manam draugam Aldim Abelem. For inspiring the idea behind the Valfish and for eventually giving it, of course, its name. Par iedvesmu un domu dot šai konstrukcijai vārdu fregate Valzevs. By introducing me to the seafaring traditions of this region. Un iepazīstināt mani ar jūrā braucēju tradīcijām šajā reģionā, Kurzemē. At certain times of the year and from certain viewpoints around Lielais Laukums, the form of the Valfish is clearly apparent. Skatoties gaisā dienas laikā no attāluma, konstrukcijas fregatas Valzevs kontūras būs ļoti labi saskatāmas. From other viewpoints, it appears a much more playful composition, an abstract composition. No dažādiem skatpunktiem tā parādās kā rotaļīga un dažreiz ļoti interesanta konstrukcija. A dynamic form which plays with water and with light. Un tā ir dinamiska forma, kas spēlēs ar gaismu un ugunī. Which you will hopefully see in a couple of minutes. Ko jūs redzēsiet? Būs pēc pāris minūtēm. The transformation of Lielais Laukums is obviously not complete. Lielā laukuma konstrukcija un būvniecība vēl nav pilnībā pabeigta. I hope to be standing here again in 2 years' time. Es ceru, ka es šeit stāvēšu pēc 2 gadiem. On a similar occasion, maybe even larger. Līdzīgā gadījumā, nu, es pateiktu vēl lielākā. To mark the opening of your music school, which celebrates 100 years of the Latvian nation. Lai atzīmētu jaunās muzikas skolas dzimšanu šeit un atzīmētu Latvijas 100. Gadadienu. Please enjoy the sculpture and enjoy your weekend, despite the weather. Lūdzu, neskatoties uz laika apstākļiem, izbaudiet skulptūru un medaļas nogali priecīgus svētkus. Labvakar, mīļie vecpilnieki un viesi! Tas bija 1991. gadā, kad tie, kas skatās uz skatu, jums aiz muguras, tur ir tāda kupla, no es kā kļava. Un tur bija Leņina piemineklis. Viņš Latvijā iezīmējās ar to, ka bija uz visaugstāko podestu. Un tur viņš tika noņemts, un tas podests tur pat arī aprakts. Un tas laukums, mūsu lielais laukums, kādreiz Ļeņina laukums, 3,2 hektāri, 6,5 reizes lielāks nekā Doma laukums Rīgā, bija tik liels, ka mēs neuzdrošinājāmies sākt šo pārbūvi, lai atvadītos no sociālisma pēdējā lielākā vides objekta, jo tas bija ļoti liels apjoms. Katrā gadījumā tādai pilsētai kā Ventspilī ļoti liels. Bet tad nāca iespēja, ko mēs vienmēr esam centīgi izmantojuši un par ko mūs ir ļoti aktīvi gānījuši. Mēs piesaistījām dāvātu naudu, Eiropas naudu. Un rezultātā Lielais Laukums pārtapa tas, ko jūs šobrīd redzat. Bet Lielā laukumā nepieciešams ir liels akcents, atbilstošs proporcijām. Un tā Lielā laukumā ir 2 akcenti. Viens akcents, par kuru mēs runājam šovakar, un kuru atklāsim šovakar, un otrs,
ir valsts Ventspils mūzikas vidusskola, kuras iepirkuma konkurss šobrīd norit. Un šī skola būs pa kreisi no malas. Un jautājums bija kāds akcents Strūklakas. Sākotnēji tehniskais projekts paredzēja Strūklakas, kas nāk no zemes, liels laukums, kas varbūt pat ziemā var dažādi tikt izmantots, bet tāda Strūklakas ir pilna pasaule. Un tāpēc mēs šādu ideju noraidījām. Un tad bija jautājums, a ko vietā? Kas ir tas, ko mēs varam izveidot Strūlagā un pateikt, ka tā ir Ventspils. Un Ventspils individuāli. Un bija dažādi varianti, un arī tie tika noraidīti. Un tad bija viena ekskursija, kurā bija dzīvi un arī maketu burvieti. Un tur bija tie masti. Un tad man likās, ka tie masti der. Un es zvanīju Aldim Ādalim, es saku, klausies, vai kaut ko no mastiem, no burniekiem. Bet Aldim Ādalim radās ideja, ka tas tieši varētu būt fregate Valzīs. Būvēta 1644. Gadā Kurzemes hercogistē, kura mēroja ceļu no Ventspils uz Tobago, kolonizējot Latviju-Ameriku. Un šo kolonizāciju izdarīja, bet mēs priekšēl šo koloniju nepaturējām. Un lūk šī uzrīkstēšanās šķērsot 17. Gadsimtā Atlantijas okeānu, redzēt pasauli atvērtu, veidot pasauli globālu, tā kā tas notiek šodien, vai tas patīk vai nepatīk, bet notiek pēc būtības šī Valzivs, Strūklaka Valzivs, Fregate Valzivs, Valfiš, jo tad valdīja tie Latvijas zemē vācieši, tā ir tā doma, atvērta pasaulē, Ventspils atvērta pasaulē, Ventspils uzdrīkstas integrēties pasaulē, brīžiem atraujoties domās no Latvijas, jo Latvija brīžiem iestiek savā lidojumā un domā. Kad es varat vērtēt šo darbu, kā vēlaties? Es gribu pateikt lielu un sirsnīgi paldies par radošu darbu, un ļoti tādu atvērtu darbu arhitektam Deividam Kukam. Aplausi! Mūsu pilsētas galvenai arhitektei Daigai Zedonei. Izpildu direktoram domes Aldim Ābelem. Pasūtītājam komunālai pārvaldei Andrim Kausiniekam un viņa komandai, protams, neviens no viņiem nav viens. Maniem kolēģim Vītoliņam, Blumbergam un īpaši Dīdzivošiniekam. Ostas celtiekam, kas būvēja to visu, uz ko es skatījos ar lielu skepsi, jo viena lieta ir uzzīmēt un cita lieta, lai tas stāv. Tai skaitā ir rēķinās 45 metriem sekundē. Aplausi! Un liels paldies visiem tiem, kas uzbūvēja, kas ražoja, kas sakombinēja, jo jums jāsaprot, ka šajos mastos iekšā ir ūdensvada caurules, ir lampiņas, ir vadi, un tos vajag ne tikai iemontēt, bet arī kādreiz atmontēt. Un tas viss tur ir paredzēts. Un tagad mēs sākam ne procedūru, bet procesu.
Paldies!